Re! Viss ēters ir te! Ar krāšņu muzikālu notikumu Inga Kalna Verdī vakar atklāta Latvijas Nacionālās operas un baleta jaunā sezona. To šogad iezīmēs vairāk spilgti un ievērojami iestudējumi, un vairāk par gaidāmo sezonu devās uzzināt mūsu kolēģi Ieva Strazdiņa. Brīdī, kad Latvijas televīzija viesojas operā, sarkanajos samta krēslos uz kopbildi pulcējas baleta mākslinieki, to vadītāji un palīgi, jo operas baleta māksla šogad svin 100. jubileju. Tas tiešām ir īpašs gads, jo mūsu baletam atskaits punkts ir 1922. Gada 1. Decembris, kad notika pirmā tāda lielas formas izrāde, pilnmetrāžas balets veltīgā uzmanība. Ar to tad mēs arī skaitam mūsu baleta vēsturi. Par godu apaļajai dzimšanas dienai sagatavota arī krāšņa programma. To novembra sākumā atklās horeogrāfa Edvarda Kluga Karmina Burana, kas tikai pirms dažiem gadiem piedzīvoja pirmizrādi Kanādā. Tāpat būs redzama arī Balančīna serenāde. Balančīna serenāde ir viens no populārākiem amerikāņu horeogrāfa Balančīna darbiem, kas nekad pie mums nav bijis iestudēts. Vispār mēs pirmo reizi esam atvēzējušies uz Balančīna horeogrāfiju. Tas mums ir ļoti liels notikums. Pēcāk Latvijas baleta mākslinieki dosies viesizrādēs uz Somiju, bet jau decembra sākumā atgriezīsies Latvijā, kad ar dažādu pašmāju un starptautiski atzītu baleta zvaigžņu piedalīšanos notiks lielais galā koncerts. Bet nebūs tikai galā koncerts, top daudzas īsāks un garāks filmas pa mūsu baletu, top grāmata, izstādes, tā kā būs daudz dažādu notikumu. Darba pilnas rokas ir arī operas orķestrim. Tā pavadījumā ar koncertu Inga Kalna Verdī vakar tika atklāta visa Latvijas Nacionālās operas un baleta sezona. Pēc tam jau sezona sākās, mēs spēlējam izrādes, un pirmizrāde ir opera Triotra atraitne, kur mums būs, es ļoti ceru, ka brīnišķīgs iestudējums, gan muzikāli, gan skatuviski, pie diriģenta pults būs Rozneris, austriešu diriģents. Šogad programmā izskanēs daudzi jau iepriekš iepazīti iestudējumi un koncerti, kā arī tradicionālie vecgada notikumi. Savukārt nākamajā gadā pirmais lielais iestudējums būs Alvja Hermaņa Jenulfa. Un sezonas beigās mūs sagaida arī viena brīnišķīga opera Adriāna Lekuvrēra ar mūsu publikā jau iemīļotu režisoru Busāru, kurš veidoja savā laikā Pulēna Karmelīša dialogus, tā būs atkal jauka satikšanās. Tāpat jaunajā sezonā, ko baudīt, būs arī bērniem. Programmā iekļauts gan riekstkodis, sniegbaltīti un septiņi rūķīši, gan operas un baleta tematikai veltīti koncerti, mazulis ausās, mūziku klausās un citi. Ieva Strazdiņa, Jānis Vardens, Latvijas televīzija.